Tikko kā pamanīju vienu mazu sīkumu. Nu, sīkums priekš manīm, bet es komentēju kaut kād zem Tele2 video reklāmas materiāls. Un es nokomentēju sakarā ar 5G tīklu. Un es uzrakstīju, kad jā, reku, lieliski jūs varat arī vēzi dabūt un vispārējo, ja? Un teiksim, vai Tele2 būs gatava arī kompensāciju maksāt. Man liekas, ka bija tikai tas jautājums, es neatceros pie kodiem diviem vai trījiem rakstiem, ja tā nospamāju. Pēc kā es tagad mēģināju ierakstīt komentāru, viņu kārtējā, kāds ir Tele2 videojas, lai aplādus ātrums un lāla lakrača, un... Un es gribēju piekomentēt, ka iespējams būs vēl dabūt arī vējus, DNS bojājumus un citas slimības. Ar jauno Tele2 5G, kā arī kompensācija no Tele2 par veselības atšķikrēšanu. Piesakies uz kropļošanu jau šodien. Un es gribēju vēl ietekot Tele2 Latviju, bet nevarēju. Nu pamēģināsim vēlreiz. Nē, mēģināsim vēlreiz, nu pamēģināsim. Ej, aizgāju nopietni. Ej, superīgi aizgāja, kaut kāpēc, labi, tad es viņu nebija bloķējuši, bet nu, ko es gribu tagad izdarīt? Es gribu viņiem piezvanīt uz biroja numuru, kuru es atradu, Tele2 administrācijas birojas biznesa klienta informācija. Ja? Es varu atbūt biznesa klienta informācija, biznesa klients, kas meklē informāciju, nu taču varētu būt. Ok, uzliksim uz skaļo, paskatīsimies, Čau, grēcinieki, boss, čau. Paskatīsimies, ko Tele2 atbildēs 5G sakarā. Nu, ja viņi, protams, kaut ko varēs atbildēt. Nu? Klientu apkalpošanas kvalitātes uzlabošanas nolūkos saruna var tikt ierakstīta. Ja vēl neesat veikuši rēķina apmaksu, aicinām apmeklēt pašapkalpošanās portālu mans.tele2.lv, kur iespējams apskatīt detalizētu informāciju par izmantotajiem pakalpojumiem un uzreiz apmaksāt rēķinu. Veicot apmaksu, lūdzu norādīt klienta numuru. Priecināti, jūs esat piezvanījis Tele2 biznesa klientu apkalpošanas dienestam. Lūdzu, virkli uzgaidiet. Tas ir reālākais variants, kā var kaut ko parunāt, bet, jo, nu, es ticamāk, es vanīju, tad parasto klienta kalpošanas numurs. Ja jau nebūs nekādas sapušanas. Es domāju, kādu būs viņu atbildi, uzrakstīt komentāros. Ar cabrenču, jums tīklis priekš elektroniskajām apraucēm un autovadītājiem sveidiešanas ar šādu cīnā. Ne tikai, tas būs daudz traģiskāk, bet lielam. Labdien, Maira! Es vēlējos painteresēties, ar kuru es, ar ko man būtu jārunā, ja es gribētu uzzināt kaut ko pa 5G, tīri tehnisko pusi. Jo ir diezgan daudz visādākas interesantas runas par to, cik viņš ir nebeslīgs, un zinātnieki, piemēram, Eiropa parlamentā ir iesnieguši tur dokumentu pieprasot moratoriju. Es vienkārši gribēju uzzināt, kurš man varētu paskaidrot. Vai es dabūšu kompensāciju, ja es, piemēram, saslimšu ar kaut ko, tādā garā, ne tikai juridisko, bet tīri tehnisko. Es gribētu zināt, kā ir pārbaudīts un tā tālāk. Ar ko man vajadzētu runāt? Ar ko jūs man varētu savienot? Šai gadījumā jums tad būs kaut kāds iesniegums jāuzraksta, lai jums oficiāli atbildes nedzīvojas. Es uzrakstu. Pārslēdz cilvēku, kas var jums reiz uz sitienās atbildēt. Iespējams, kad ir kāds cits atbildīgi personas, kur klienti telefoniski neapkalpo, bet šajā gadījumā vajadzīgs iesniegums. Jā, bet te tā interesantā situācija. Bet te ir tā interesantā situācija, ka es rakstīju jums, un pa lielam atbildi bija tāda, jūs jau varat telefonu nelietot, bet tā problēma ir tāda, ka 5G tīkli, ja jūs ieviesīst, no torņiem es nevaru aizbēgt. Un man vajag vismaz kādu, kurš man varētu pateikt, kad jā, Jāni,
ja tu esi satraucies par savu veselību, ja tev būs, ja pierādīsies, ka 5G ir kaitīgs, un ja tev būs kaut kādas problēmas, vai pat ja viņi nebūs tikai par to, ka mēs apdraudējam, mēs esam gatavi tev tur izmaksāt tādu kompensāciju, lai kāds man vienkārši iedrošina. Es gribu, nu, jo es domāju, ka sabiedrībai visai būtu svarīgi tas, ja? Jo 5G sakarā ir 240 zinātnieki Eiropas parlamentā ir iesnieguši to te ziņojumu, ka viņi grib, lai Eiropa parlaments uzliek to te moratoriju. ASV ir atzinuši, ka viņi arā nekādu no industrijas neatkarīgas pētījumus veikuši. Tā kā es domāju, ka jūs taisties indēt cilvēkus, un tas ir diezgan būtiski. Nu, tad jūs gribat teikt, ka viss operātori to darīs? Jā, protams, protams, ar citiem operatoriem mēs arī, jūs tagad nenovirzat bultiņus ar citiem operatoriem, ar tas viss ir priekšā. Ne jau tikai televīzijā vietas. Jā, tieši tā, tāpēc es tagad sāku ar jums, ar LMT mums arī ir bijusi saruna, un LMT tomēr vismaz nedaudz pietik, nu, teiksim tādu prātīgāk kā televīzija, tādā ziņā, jo man likās, ka vēstule, ko es saņēmu no jums, bija tāda diezgan aroganta. Bet vienkārši es gribētu zināt, varbūt es varu jūs juristu sazināties vai kā, nu? Man diezgan... Es jau saprotu, jā, bet attiecīgi, nu šajos jautājums vēlreiz jāmēģin iesniegumu sūtīt, lai jums cīpāk kontāciju. Un tad cik iesniegumu, jo es uzrakstīju, es būtībā uzrakstīju vēstuli arī, kur es pabrīdināju, ka jā, tiks atklāts, tad es no jums gaidu 3 miljonus kompensāciju par katru, nu, savu radinieku, sevi un citiem, ja? Vienkārši es neesmu saņēmis nekādu atbildi. Es gribu no jums dzirdēt atbildi, ka jūsu kompānija uzņemsies atbildību gadījumā, ja izrādīsies taisnība, un jūs būs sataisījuši sūdzu. Nu, es jūs saprotu, bet tad jau mēs jau visi, kas lieto visādi ielektroni ierīdes. Arī tagad, jā, es jums piekrītu. Es jums pateikšu pat nedaudz vairāk. Arī 3G un arī 2G un arī 4G ir mums kaitīgs, bet tas nav tik blīvs. Te iet runa par to signāla blīvu, un tas signāla blīvums DNS bojā vēzi zinātnieki prognozē, ka 5-kārtīgi paaugstināsies, ja? Tā kā es jūs apsveicu, mēs visi visticamāk tiksimies onkoloģijas nodaļā. Nu jā, es jau sapratu, bet šajā gadījumā kādā es jums minēju... Bet ar jūs man nevarat iedot jurista numuru vai kādu numuru? Telefoniski atbildi, jo es zinu, ka ir atbildīgās personas, kuras to cilvēks neapkalpo telefonus. Jā, bet jūs varētu vismaz iedot e-pastus kādu cilvēku priekšniecības vai kas, kam es varētu uzrakstīt, kam es varētu iesniegt savu pretenziju. Tad jūs šai gadījumā ar sekretariātu, tad viņiem būs vairāk informācijas. Ideāli, jā, fantastiski. Jūs esi personu, kuras biznes klientus apkalpot, es jums nevarēšu uzreiz tiekt. Labi, jā. Jūs uzgaidīsiet uz savienu? Jā, es vēl pirms zirat? Jā. Es vēl gribu tikai minēt, lūdzu, neticat man uz vārdu, bet ieskatāties tajā, jo tas ir diezgan bīstam un tas ir diezgan svarīgi. Nu, es saprotu jūs, jā. Ieskat. Tad gaidat savienu. Jā. Gaidu tā kā pie bikts. Gaidu kā pie bikts. Jā, labi, gaidat savienu. Šobrīd visi operatori ir aizņemti. Lūdzam, mirkli uzgaidīt. Labdien, ar ko es runāju? Lūdzu? Ar ko es runāju? Daira. Es gribēju pajautāt, ar ko es varētu sazināties? Vai ar kādu juristu, vai ar kādu tehniskās nodaļas atbildīgo vai tā tālāk. Nu, konkrēti ēpas, nevis kaut kādu tur biroju kaut kur un kaut kā. Jo mana problēma ir tā, es jums tūlīt izskaidrošu tā, ja saprotat. Visapkārt pasaulē tagad 5G sakarā daudz zinātnieki, teiksim, ceļu trauksmes zvanus, daudz ir atklāti pateikuši, ka redzi ar industriju nesaistītu pētījumu, 5G ietekmes uz veselību sakarā pētījumu nav,
Un es gribēju vienkārši no kāda no jūsu pārstāvja sazināties, kurš mani varētu iedrošināt kā Tele2 klientu, ja, kad gadījumā, ja izrādīsies tā, ka Tele2 būs bijuši pavirši, nu, tajā skatā ar LMT un ar visiem pārējiem mēs tiksim galā, bet kad gadījumā, ja nu kas, kad Tele2 ir gatavs uzņemties atbildību un būs gatavs maksāt cilvēkiem kompensācijas onkoloģijas sakarā un citu veselības problēmu sakarā. Ar ko man sazināties? Labi. Tūre. Par to es jau turināju šo mūziku ceļā uz ontoloģisko, tas ir lielis. Arci, es tev gribu paskaidrot, es gribu viņus ielikt lamatās. Lai viņi parakst sev pašu spriedumu. Tad, kad es atklāsies, viņi vienkārši vajadzies maksāt. Jo viņi būs. Nu, tur, lai viņi parāda, cik viņi nožēlojumi un neparakstās uz atbildības uzmēršanos. Tas tikai tādā plānā domāts. Jā, bet tenis, jā. Mums bandars vairs tenis. Tieši tenis. Trešā tūra tenisa. Trešais sets. Kāpēc tenis? Jūs gaidiet, jūs apkārāt labā aizņemt. Jābūt kaut kur tajā lādētājiem, tā kā nenosēdīsies, bet nenosēdīsies. Jā. Jā, mums no jums vajadzētu oficiāli iesniegumu ar jūsu tātad parakstu datiem, no kurus jūs varat nosūtīt mums elektronisku uz tele2@tele2.lv un tad jūs arī saņemsiet atpakaļ rakstisku atbildi. Jā, es saprotu, es jau to esmu darījis un ko es saņemu tajā rakstiskajā atbildē bija, ka nu, jūs jau varat nelietot telefons, bet mana problēma ir tāda, ka ja jūs izvietojat 5G raidītājus, tad es varu pat neizmantot, es varu analogo telefonu izmantot, bet tāpat tas starojums man kaitē. Un es gribētu kādu, kurš uzņemās atbildību un kurš varēs pateikt man, kad ja tā būs, Jāni, esi drošs, mums rūp mūsu cilvēki, mēs esam lieliski kompānija, mēs gribam izdarīt to labāko, un ja būs kāds problēmas, mēs tev kompensēsim. Ja jūs saņēmāt tā, tad atpakaļ, jūs varat rakstīt vēlreiz. Jā, es uzrakstīju, es jau esmu uzrakstījis divus. Un saņemt tā, tad attiecīgi atpakaļ šo atbildi, jo nebūs tāda tāruņa numura, kurus jūs varētu iedot. Nu, no vadīja vienkārši rekordu, kur ir problēma. Es jau esmu aizsūtījis vēl divas vēstules, un es neesmu vēl joprojām saņēmis atbildes. Nu, uz vēstulēm atbildes 30 dienu laikā. Ja viss jūs to nesam esat sūtījis, tad vienkārši jūs vēl neesmu sagaidījis šo vēstuli. Mhm, bet labi, kur jums ir birojs, kur jūs varētu aiziet, teiksim, kādu no vadības parunāt kameras priekšā? Birojs atrodas dēļiela 4. Dēļiela 4, ja? Jā. Ok, labi, un no vadības nekādu numuru jūs man nevarat iedot, ar ko es varētu parunāt, kurš man varētu izstāstīt. Kāpēc? Mums
nebūs numurs iedot šajā gadījumā. Telekomunikācijas kompānija, kur vadībai nav numuru. Es pareizi saprotu? Nē, nē, nu es... Tad telekomunikācija kompānijas vadībai nav numuru. Tiešām? Jūs nemānaties. Man vienkārši liekas, ka jūs man gribat tā kā atfutboļīt. Halo? Ja nu šajā gadījumā jums jāraksta šis tiesniegums ir. Nu, es, nu, jūs saprotat, es jau sen jau piecreiz būšu vēzi dabūjis, kamēr es būšu tos viesniegumus uzrakstījis. 30 dienas. Nu, bet vadības numuri taču jums kādi ir? Vadības numurs taču jums kāds ir? Kompānijas kāds jurists taču arī ir, kurš arī varētu parunāt pareizi? Viņi atbild uz iesniegumiem. Labi, iedodat man konkrēti, ok, labi, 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 iedodat man konkrēti viņu e-pasts, nevis tele 2, tele 2. Jūs varat sūtīt uz turienu, tad attiecīgi pārvietojas attiecīgajām personām šo te... Jā, 30 dienas, jā, es... Es saprotu, es saprotu arī, ka tā nav jūsu vaina, bet saprotat arī man, nu... Iedomājieties, nu, ja es uzrakstu vēstuli pēc 30 dienām man atbild, es uzrakstu atkal vēstuli, jo man ir kāds neskaidrības pēc 30 dienām atbild. Es jau 5 reizi jau būšu nostarots ar to jau jūsu 5 gā, kamēr es dabūšu kādas atbildes. Es jūs saprotu, bet nu šajā gadījumā būs arī iesniegumu palīdzību. Nu, jā, tad attiecīgi pārvirzīs attiecīgiem departamentam. Un tā dēļu iela, kā jūs teicāt, dēļu iela divi, ja bija? Četri. Tajā dēļu ielā, tur, teiksim, ir priekšnieku uz vietas? Nu, iespējams ir, iespējams nav, cilvēki brauc arī komandējumus, tā kā vajag pateikt, vai viņi varēs pieņemt Nu jā, bet man, piemēram, es gribētu, nu, teiksim, es esmu blogers, ja, un es gribētu kādu kameras priekšā paķert, tad, piemēram, parunāt. Nu, kur es varētu sameklēt kādu, piemēram, priekšnieku, lai sarunātu, piemēram, interviju? Mēdīju pārstāvu tev divmās, vai pieejams mēdīju pārstāvu kontaktāruņa, kur varētu sazināt? Jā, labi, jūs varat man viņu nosaukt? Mājaslapa ir arī vaļā, tad apakšā, kur jūs to varat redzēt, ir tātad kontakti. Jā. Bet tur es redzu vienkārši tos generik, tos tev divu klientiem ārpus Latvijas, bet kuri mēdījiem tad es neredzu. Tā, tu līdzās pagaidiet, kaut kas nedaudz to mainījies pie kontaktiem. Pie kontaktiem, tur apakšā tālāk, un garantijas redaktora ir kontakti mēdījiem, Oskars Frīmanis. Kur, garantijas remonts, tā, tā. Tālāk apakšā ir rekvizīti mūsu kontakti mēdījiem. Kur, tā, ierīts nodošana tādā garantijai, lalā, tad zemāk. Man rādās izseka savu viedokli par TRL 2, un tad zemāk. Pirms izseka. Vai jūs rakstiet meklētājā, varat uzrakstīt arī... Tev divu mēdījiem? Jā. Mēdījiem vienkārši. Un tad būs... Ok, labi, jā, ok. Atradāt, jā? Jā, labi. Oskars Frīmans, jā? Lūdzu? Oskars Frīmans ir sabiedrisko attiecību vadītājs. Ok, lieliski, paldies. Jūs visu labu.
Visu labu! Nu, redz, cik fantastiski. Neko mēs neuzzinām. Labi, nu pamēģināsim. Tagad pamēģināsim Oskars Frīmans, ja? Oskars Frīmans. Kur ir? Ā, rek, Oskars Frīmans. O, tā. Tā. Uzzinīsim Oskaram? Labdien, vai Oskars? Oskar, te Jānis Sanders tev traucē blogers, politiskais aktīvists un tā. Es gribēju satikt kādu no jums klātienē, teiksim, nointervēt, uzprasīt jums pa 5G. Pēc cik ilgu laika? Minūtēm. Ok, labi, lieliski, jā. Jā, labi. Jā, sevis nodošanas garantijas remontā progresa. Jā, nu, tāds ir tas ceļš, jā. Fantastiski. Tev futboļi no viens iet uz otru. Paskatīsimies, kas notiks, kad Oskars mums uzzvanīs, baigas likt jums. Nelikšu gaidīt, bet mans ieteikums jums, jūs taču zināt, kas jādara. Ņemat un uzrakstat Tele2 kompānijai. Es varbūt atradīšu inboxu, kur es rakstīju Tele2 vēstuli. Un es iemtīšu, kā es... Nē, viņš atvērs to. Nu labi, tupmīs. Es jums ielikšu to, kā es to visu uzrakstīju savā laikā. Tā, es pacentīšos ar Oskaru sarunāt tikšanos. Kameras priekšā es gribētu dzirdēt, ko viņi var man pastāstīt par 5G. Varbūt viņi man var parādīt kaut ko, varbūt viņi man var kaut kā iedrošināt, kāds viņi taisa pētījums un tā tālāk. Ja. Bet jā, nu, protams, mēs zinām, tas viss būs bullshit, bet jā. Arvis raksta, viņam vajag 30 minūtes, lai dabūtu oficiālā nostāja no valdes. Es nedomāju, viņš tiešām noteikti tādu kafiju, viņš vienkārši vēl nezinu, par ko iet runa. Un redzēju, es te negribu baigi atklāt kārtas, es gribu tad, ka mēs satiksimies viņu, lai tad viņi saprot. Bet mans aicinājums jums. Aiziet uz savu e-pastu, paņemat uzrakstat vēstuli, pirmā kārā, pajautājat, kā ir Tele2 konkrēti un LMT konkrēti pētījuši 5G ietekmi uz veselību, un viņi jums atbildēs vēstuli, ka viņi nekādīgi to nav, un pieņem uzjautājat, vai viņi ir gatavi, kāda bildīga kompānija, nu, sakot, kāda atbildīga kompānija, nu, respektīvi dodot mājiem, nu, ka lai viņi grib būt atbildīga kompānija, vai viņi ir gatavi atbildīga kompānija. Ja nu izrādīsies, ka tomēr 5G ir kaitīgs, vai viņi ir gatavi izmaksāt kompensācijas. Un tad paskatīties, jo tajās vēstulēs viņi noteikti mazēsies. Un mans viedoklis ir tāds, ka ja mēs katrs aizsūtīsim vēstuli uz Tele2 un bombīsim viņus tā sakarā, kā minimums viņiem vajadzēs piebremzēt, ja cilvēki būs daudz, ja jūs izrādīs to interesi, tad nepaslinkojiet. Tas ir svarīgi, tas ietekmēs mūsu visus, ja? Tas ir kā minimums viens. Un otrs, tas viņu atbildes, ja? Nu viņas būs ģenerika, bet vismaz, ja mēs publiski parādīsim, ka reku čaļi nav gatavi uzņemties atbildību, nu tas būs tāds nesmukums. Un tad citas kompānijas kā LMT, piemēram, varēs uz savu piemēru parādīt, ka viņi varbūt ir savādāk kā Tele2, ja? Tā kā tā. Jā, laikam patreiz tas būs viss, Jānis raksta, jā, parādīs drīzāk uz durvību. Nu, visticamāk parādīs uz durvību. Bet jā, tā kā sagaidīsim, ka man tas
preses sekretārs vai tas, kas viņš tur skaitīja, sabiedrisko attiecību vadītājs, sazināsies ar mani. Es gribētu sarunāt viņu interviju, parunāt 5G sakarā un veselības ietekme, 5G nu, ietekme uz veselības sakarā. Bet atkārtošu vēlreiz, rakstat uz Tele2, uz LNT, bit laikam izmanto Tele2, tos LNT nu, tīklu, tā kā bitai tur nav nekāda palielama sakara. Bet rakstat uz tām kompānijām un prasat nu, viņiem, kā viņi pētījuši un vai viņi gatavi kompensēt to visu. Ja jūs varat pašu uzrakstat, ja nē, tad vēlāk kaut kur vakara pusē es uztaisīšu varbūt tādu kaut kādu uzmetumu. Es vēl ceru sazināties ar, šodien ar Rodijas rododendrs, un es ceru, ka viņš man piemetīs kaut kādus teiksim, padomus, kā to visu vēstulē uztaisīt jau tā, kad tas ievelk viņus saistībās iekšā. Tā kā tā, bet papētat 5G, tā būs baigā draza. Un visticamāk, tas jau būs neatgriezeniski. Arvis Liepa raksta, būtu interesanti dabūt viedokli no visiem operatoriem. Viedokli pirms viņiem ir vienots viedoklis izveidots. Jā, interesanti. Lakrēcijas bunži raksta, bļājiet. Tevi izsūtīs no valsts, lai nodrošinātos nemaksāt kompensāciju. nu, tā varētu būt. Es nešaubos. Jā, tā kā tā. Sagadīsim, es ceru, ka sagadīšu zvanu. Līdz vēlākam, tikmēr paliekat forši. Tikmēr jūs varat jau padot Tele2 un LNT ziņu. Nekautrējieties. Līdz vēlākam, paliekat forši. Čau.